Pagājušajā kāds notika epizodē apskatījām kosmosa kuģa Challenger negadījumu, kura pacelšanās laikā 1986. Gadā dzīvību zaudēja 7 astronauti. So the 25th space shuttle mission is now on the way after more delays than NASA cares to count. This morning it looked as though they were not going to be able to get off. 1 minute 15 seconds, velocity 2900 feet per second, altitude 9 nautical miles, downrange distance 7 nautical miles. Šis negadījums ir palicis daudzu cilvēku atmiņās un ieguvis lielu publicitāti, jo pacelšanās tiešraide tika translēta pa lielākajiem TV kanāliem Amerikas Savienotajās valstīs, kā arī citās pasaules daļās. Bet tas nav vienīgais fatālais negadījums, kurā ir iesaistīts kosmosa kuģis no šīs sērijas. Pavisam nesenā pagātnē, 2003. Gadā, katastrofāli galu ņēma arī Kolumbija kosmosa kuģis. Ordinālā misija, kura būtu šī projekta 113. Lidojums, bija paredzēta 2001. Gadā, bet dažādu tehnisku un finansiālu apstākļu dēļ tā tika pārcelta 18 reizes. Pēc visām ķibelēm beidzot tika nostādīts misijas datums – 2003. Gada 16. Janvāris. Lai arī pēc pirmā negadījuma daudz no kosmosa kuģa sistēmām tika uzlabots, katra pacelšanās un nolaišanās procedūra vēl joprojām ir augsta riska operācija. Par spīti šiem riskiem Kolumbija veic gandrīz perfektu pacelšanos un tikai 8 minūtes pēc tās jau atrodas nostādītajā orbītā apkārt Zemeslodei. Pacelšanos filmē vairāk kā 100 NASA videokameras, kas ir izvietotas dažādos leņķos un attālumos no kosmosa kuģa. Veicot atkārtotu ierakstu analīzi, tiek konstatēts, ka 82. Pacelšanās sekundē no galvenās degvielas bākas atdalās apmēram kofera izmēra liels cieto putu gabals, kas ietriecās Kolumbija kreisajā spārnā. Bākas virsmas izolācija tika izmantotas cietās putas, kas aizsargā raķešu degvielu no relatīvi augstās atmosfēras temperatūras, kā arī pasargā pašu bākas virsmu no tādiem procesiem kā ledus veidošanās. Putas arī iepriekšējos lidojumos no bākas virsmas ir atlūzušas neskaitāmas reizes, bet NASA to neuzskatīja par kritisku problēmu, jo iepriekš tā nav izraisījusi nozīmīgus bojājumus uz kosmosa kuģa konstrukcijas, tāpēc netiek veiktas nekādas tālākas procedūras, lai pārliecinātos, ka šis metru garais gabals nav izsitis caurumu Kolumbijas spārnā. Pēc veiksmīgas pacelšanās astronauti pārējās divas nedēļas pavada riņķojot ap Zemi ar 28 000 km lielu ātrumu stundā. Kuģa apkalpa tiek informēta par triecienu, kas notika paceļoties, bet tas tiek darīts tikai tāpēc, lai veicot intervijas ar žurnālistiem, viņi būtu par to informēti un spētu atbildēt uz jautājumiem, kas ar to ir saistīti. Tiek izpildīti visi mērķi un 2003. Gada 1. Februārī ir plānots atgriezties uz Zemeslodes. Šīs dienas rītā astronauti veic nosēšanās procedūru, kas sākas ar kosmosa kuģa ātrumu palēlināšanu, lai tas sāk nolaisties no savas orbītas. Nolaižoties no kosmosa vakuuma, dažas no Kolumbijas virsmām var uzkarst pat līdz 1600 grādu lielai temperatūrai. Tas notiek, jo lidojot tik lielā ātrumā veidojas milzīga berze starp kuģa virsmu un gaisa molekulām, kas atrodas atmosfērā. Lai šis karstums neiznīcinātu konstrukciju, Kolumbija virsma ir aizsargāta ar speciālām putu flīzēm. Šajā pašā laikā NASA misiju centrā tiek aktīvi sekots līdz lidojuma gaitai, monitorējot daudzus no sensoriem, kas reģistrē kosmosa kuģa temperatūru, spiedienu, kā arī pozīciju. Vairāk temperatūras un spiedienu sensori Kolumbija kreisajā pusē viens pēc otra beidz dot signāls, bet tas uz Zemes esošajiem personālam nav pārsteigums, jo sensori mēdz uzrādīt kļūdainus rādījumus vai pat neuzrādīt tos vispār. FYI, I've just lost 4 separate temperature transducers on the left side of the vehicle, hydraulic return temperatures. Pavisam negaidīti pārtrūks sakari ar kosmosa kuģa apkalpi. In Columbia, Houston, we see your tire pressure messages and we did not copy your left. Is it instrumentation, Max? Flight Max, those are also off. Roger. Tikmēr vairāki civiliedzīvotāji vēro Kolumbija nolaišanos no Zemes, uzņemot arī video, kuros redzams, kā no tā atdalās konstrukcijas materiāla gabali. Šos gabalus reģistrē arī ASV Nacionālais laika apstākļu dienests, tādā veidā dodot iespēju izveidot detalizētu karti ar to atrašanās vietām. Visi šie novērojumi liecina tikai par vienu, ar kuģi noticis katastrofāls negatīvs. Lidojot šādā ātrumā, iespēja, ka kāds no 7 astronautiem to ir izdzīvojis, ir gandrīz nereāli. Kosmosa kuģa gabali ir izkaisīti gandrīz pa visu Teksasas štatu, jo tā atradās tieši zem lidošanas trajektorijas ceļa.
Tajā pašā dienā par to paziņo arī Amerikas Savienoto Valstu prezidents tajā laikā, George Bush. My fellow Americans, this day has brought terrible news and great sadness to our country. At 9 o'clock this morning, Mission Control in Houston lost contact with our space shuttle Columbia. A short time later, debris was seen falling from the skies above Texas. The Columbia is lost. There are no survivors. Izmeklēšanā pastiprināta uzmanība tiek pievērsta tieši Kolumbija kreisajai pusē un spārnam, kuram trāpīja putu gabals. Ātri vien tiek atklāts, ka tas spārnā izsita caurumu, caur kuru nolaižoties iekļuva karstums, izkausējot spārna konstrukciju. Izkusušais spārns atlūza no pārējā kuģa, padarot to nestabilu un tādā veidā radot katastrofālu nekontrolējumu manevrēšanu. Nespējot pretoties aerodinamiskajiem spēkiem un lielajiem karstumam, Kolumbija salūst nogalinot visus 7 astronautus, no kā sastāvēja tā apkalpe. Tas arī viss šajā video, neizmirstat piesakot manas mājaslapas info.lv Instagram profilam. Links būs aprakstā. Atā visiem!